tam, ka zirga gads ir vēsture. Atbilstoši zirga raksturam, tas aizskrējis ātri. Tomēr tas ir bijis notikumiem bagāts gan Latvijā, gan pasaulē. Arī Cēsīs. Arī Cēsu novadā tas ir bijis ražens gads. Kā teicis kāds amerikāņu dzejnieks, par sevi spriežam pēc tā, ko spējam panākt, bet citi par mums spriež pēc tā, ko esam panākuši. Un šogad Cēsis vairāk kārtīgi ir dēvēts par Latvijas kultūras galvaspilsētu. Esam pamanīti par sadarbību ar mūsu tautiešiem ārzemēs. Mūsu sportisti ir nesuši daudzas godaldas māju, kā arī Cēsis tiek uzskatīts par Latvijas patriotismu citadeli, jo mākam godam svinēt gan Lašplēšu dienu, gan Cēsu kauju piemiņas dienu, gan valsts svētkus, kā arī daudz citus Latvijas vēsturē nozīmīgus mirkļus. Un par to es vēlos ikvienam cēsniekam teikt paldies. Paldies par darbu, par atbalstu, par padomu un arī kritiku. Saka, ka kas gads būšot spītīgs gads, bet es esmu pārliecināts, ka mums ar neatlaidīgu darbu būs ko likt pretī kas spītībai un paveikt nākamajā gadā daudzus labus un nozīmīgus novadam darbus. Novēlu jums veselību, optimismu, panākumus un laimīgu jauno 2015. Gadu. Bet mums ir jādara kopīgi viens darbs. Mums ir jāskaita līdz jaunajam gadam. Un tāpēc aicinu visus kopā teikt skaitli 10! 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1! Just go.
Jason.